Čau, Kristi. Tu tikai neuztraucies. Daktērs tev neko slikt nedrīkst. Viņš tikai parunāsies ar tevi. Labdien. Labi. Mēs to visu saprotam. Dakteris tikai parunāsies ar tevi. Viņš tikai noskaidros. Ko viņš dar? Kas? Nomierinies. Daram tā, kā runājām. Nenāc man klāt! Nomierinies. Tev pašai tā būs labāk. Nāciet šeit. Labdien. Labdien. Nu, kā? Nu, smagi. Nu, viss notika tā, kā mēs apmēram arī paredzējām. Krista nebija gatava normālai sarunai, tāpēc bijām spiesti viņai iedot nomierinošas zāles. Un ko jūs sakāt? Es gribu dzirdēt psihiatra viedokli. Nu, meitene šobrīd ir akūtā stāvoklī, un mums viņa mums bišķi ir jāpavēro. Lai noteikti viņai precīzi diagnoze. Skaidrs. Tā, tas jums ir par darbu, kā jau mēs vienojāmies. Paldies. Mūsu interesēs ir tas, lai meitene pēc iespējas ātrāk izveseļotos. Un es vēlreiz uzsvēršu, ka visam ir jānotiek konfidenciāli. Jā. Ārpus ģimenes neviens par to neko nedrīkst zināt. Jā, protams, konfidencialitāte ir visu mūsu pamatvērtību mūsu darbam. Un viss būs kārtībā, un jūs pareizi darījāt, ka griezāties pie speciālista. Mēs sapratām, ka bez jūsu palīdzības mēs neiztiksim. Nu, galvenais, ka meitene šobrīd ir drošībā, un viņa nevienam nevar kaitēt. Jā. Jā.